Re! Viss ēters ir te! Oktobrī pieņemtās izmaiņas krimināllikumā pavērušas iespēju bargāk sodīt dzērāju šoferus. Tagad par braukšanu reibumā virs 1,5 promiles auto var arī konfiscēt. Aizvadītajā dienaktī no automašīnas šķīrās 5 šoferi, kas tika pieķerti reibumā. Auto vadīšana reibumā vēl aizvien ir nopietna problēma, tā atzīst valsts policijā. Ik gadu pie stūras reibumā sēžas aptuveni 3,5 tūkstoši cilvēku. Visi transporta līdzekļu vadītāji virs 1,5 promiles, tātad tiek sodīti, nu, šī te pārkāpums tiek izmeklēts krimināla procesā. Katru dienu ir aptuveni kādi 5 gadījumi, kad transporta līdzekļu vadītājs ir arī īpašnieks, un šie te transporta līdzekļi tiek konfiscēti. Bet, nu, katru dienu ir aptuveni kādi 10 gadījumi, kā minimums, kāda ir šī te transporta līdzekļa vadīšana alkohola reibumā. Es novēlēšu, lai šie svētki ir mierīgi, lūkšu tad būt uzmanīgiem, svinēt atbildīgi šos svētkus tā, lai šie svētki radītu prieku, nevis pārvērstos par traģēdiju.